Latvijas informācijas un komunikācijas tehnoloģijas asociācija savā 15. gadsimta konferencē 5. decembrī pasniedza Latvijas IKT gada balvas Platīna Pele 2013. Šīs balvas mērķis ir apzināt un cildināt pēdējo gadu laikā Latvijā radītos labākos e-pakalpojumus, e-biznesa risinājumus un inovācijas, kā arī informēt par tiem biznesa vidi un sabiedrību. Man tiešām prieks, ka mēs redzējām ļoti daudzus, ļoti labus tādus realizētus projektus, un jāsaka, ja tās spēles būtu vairāk, mēs varētu sniegt tās spēles, es domāju, nu 10 un 20 un tiešām, ja, jo bija tiešām no kā izvēlēties. Balvu Platīna Pele nominācijā e-pakalpojumu saņēma SIA Infogram par datu vizualizācijas aplikācijas Infogram izstrādi. Nominācijā labākais e-skolotājs balvu saņēma Liepājas Raiņa 6. Vidusskolas skolotāja Laura Katkeviča un Roberts Roškalns. Bet nominācijā e-biznesa risinājumi un inovācijas balvu Platīna Pele saņēma Jelgavas pilsētas skolēnu un iedzīvotāju daudzfunkcionāla personalizēta bezkontaktu karte. Šīs kartes galvenais izstrādātājs ir akcijas sabiedrība SEP Banka, bet pasūtītājs un idejas autors SIA Jelgavas autobusu parks. Parasti jau ir tā, ka jebkurš progress turās uz trakajiem. Un ja vēl trakajiem pasaka paldies, tas ir patīkami. Man noteikti jāsaka liels paldies mūsu klientiem. Un klienti šajā gadījumā gan Jelgavas autobusu parks, gan arī Jelgavas dome, kuri nāca klajā ar šo ideju, un tā tiešām bija viņu ideja, jo viņi bija tie, kas teica, ka mums vajag risinājumu, kādā veidā norēķināties ātri, kādā veidā labāk uzskaitīt norēķins un kādā veidā labāk uzskaitīt sociālos pabalstus un dotācijas. Un tad tikai atbildot uz šo klienta vēlmi, nāca risinājums par karti. Man ļoti paši iepriecināja tas, ka tas bija tāds privātā publiskā sektora partnerības faktiski projekts, kur no vienas puses mēs redzam ļoti iesaistīt pašvaldību, kas vēlas inovācijas, vēlas uzlabojums. No otras puses mēs redzam arī tātad privāto sektoru, kur šajā konkrētajā gadījumā bija SEB Banka, kas faktiski piedāvāja šo risinājumu, un finālā viss ieguvēja. Viss saplūst kopā tiešām vienā ļoti inovatīvā produktā, kur iespējams pat kopēs no mums citas pasaules valsts. Un jāsaka, man tiešām vismaz informācija un komunikācija tehnoloģija jomā patiešām prieks, ka Latvija var piedāvāt pasaules līmeņa risinājumus. Un jāsaka, gan šis viens no Platīna Peļu ieguvējiem, tad Jelgava šis projekts ir tiešām kopēšanas vērts arī citur pasaulē. Jelgavā jau kopš pērnā gada oktobra skolēnu norēķiniem par braukšanu sabiedriskajā transportā un arī skolu ēdināšanā ieviesta bezkontakta maksājumu karte. Svarīgi, ka tā ir vienlaicīgi arī moderna jauniešiem tīkama skolēna apliecība. Gāja nenoliedzami ļoti smagi, jo mēs gan darbinieki, kas apkalpo kasas aparātus, gan darbinieki, kas apkalpo postterminālus. Pirms 1. oktobra, kad es 3-4 naktis strādājām, un pēc 1. oktobra vēl kādas 3-4 naktis strādājām ar šiem aparātiem, lai viņi normāli darbotos, jo bija ļoti īss laiks. Ļoti īsā laikā bija jāsagatavo produkts, ko varētu 1. septembrī palaist. Tā kā 1. septembrī viss nebija vēl gatavs, jo 6 mēnešu laikā projekts tapa, tad 1. oktobrī bija jāpalaiž par jebkuru cenu. Kaut kā palaidām, pamazām, kaut ko pielabojot. Šodien jau ir pagājis gads, vairāk kā gads šim produktam. Nu, jāsaka, produkts ir konkurētspējīgs, viņu var pārdot ārējā tirgu par labu cenu. Ja iet runa valsts līmenī, tad ar viņu varētu norēķināties ar visiem pabalstiem, ko dod valsts, un ar visiem pabalstiem, ko dod pašvaldības Latvijā. Caur šo kartu. Ja pieņemsim šodien invalīds iekāp autobusā, viņš uzrāda invalīdu apliecību. Uz invalīdu apliecības ir fotogrāfija, vārds, uzvārds, personas, kods. Un viņš visiem autobusā parāda, ka viņš ir invalīds. Tie ir sensitīvi dati, kurus var izpaust tikai ar paša invalīda ziņu. Kāpēc šodien valsts pazemo invalīdu, ka viņam visam autobusam jāparāda, ka viņš ir invalīds? Tas ir pazemojoši. Mūsu gadījumā bankas kartē ir fotogrāfija, vārds, uzvārds, skolēniem arī personas kods, jo to prasa ministra kabineta noteikumi par skolēnu apliecībām, bet nevienam nekāda daļa viņš tiek pielikts pie posttermināla, no viņa tiek noņemta nauda, un ar to arī viss beidzās. Šobrīd šī karte Jelgavā ir skolēniem, pensionāriem, bāriņiem un represētajiem. Bet nākotnē pilnīgi iespējams, ka šāda tipa karte tiks izmantota visā Latvijā.